Naudas funkcijas – maksāšanas līdzeklis. Nauda ir universāls maksāšanas līdzeklis, kas ievērojami atvieglo norēķinus. Ja naudas nebūtu, pircējiem un pārdevējiem nāktos mainīties ar dažādām precēm. Taču darījuma partneru vajadzības visticamāk atšķirsies. Nauda pilda maiņas līdzekļa funkciju, ja visi ir ar mieru to pieņemt. Tātad cilvēki uzticas monētām un papīra naudas zīmēm kā maksāšanas līdzeklim. Naudas lietošana rada plašu izvēles brīvību lemt, ko un cik pirkt, kā arī ļauj izvēlēties darījuma partneri. Eiro kā viena no pasaules lielajām valūtām ir efektīvs maksāšanas līdzeklis. Tas ir stabils iedzīvotāju norēķinu veids gan Latvijā, gan lielākajā daļā Eiropas, kur norēķinos eiro kā maksāšanas līdzekli izmanto vairāk nekā 338 miljonu iedzīvotāju. Tas nozīmē, ka pasaulē eiro ikdienā uzticas simtiem miljonu cilvēku.